Skaistkalnieši satraukti, ka Lietuvas pierobežā iecerētais vēja parks var radīt vēl lielākus riskus karsta kritenēm un kādu dienu bedrē var iebrukt mājas. Latvijas vīdes pāraudzības valsts birojas sola koordinēt procesus ar Lietuvas pusi, kā arī novērtēt ietekmi uz vīdi. Un plašāk Diāna Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Pirms 100 gadiem šajā vietā iebruka šķūnis, tagad te ir dzirdš dīķis. Karsta kriteņa process Skaistkalnē arī šodien nav apstājies. Šitas stūrītes, kas tagad ir redzās, tā lejiņa, un tā ir šogad uzredzies. Vai no pavasara, vai ka nopļauta tik pamanī. Es vēl biju diezgan mazs skuķis. Es gāju uz Skaistkalnes vidusskolā, ka te bija gadījums, kad izveidojās kritene. Šeit iekrita kopā ar visu ķiršokoku, un tagad viņi ir aiztaisīti ciet. Un mēs gribējām artēģisko aku izurbt, un pēc 14 metriem urbs izkrita cauri. Kad tukšumi ir zem tās ēkas, tukšumi ir zem siltumnicis, tukšumi ir tur, kur tā stūjas, un tukšumi ir zem pirtiņas. Ja tiek izskaloti pazemes irdenie ieži, tur izveidojas tukšumi, un ja zemes velve nav pārāk bieza, virs šī tukšuma notiek iegruvums. Patreiz mēs atrodamies pie Kugurdobes, kas ir viens no iegrūmiem, kas izveidojies jau vairākā pirms 100 gadiem. Un šeit var redzēt, cik liela apjoma var būt iegrūmi. Šeit tāda vairāk stāvu māja gluži mierīgi var pazust. Aptuveni 2 km attālumā Lietuvas pusē Biržos plāno celt jaudīgu vēja ģeneratoru parku, izvietojot sākotnēji vismaz 35 turbīnas, te jau 300 metru augstumā, kuras būs jāroku ļoti dziļi zemē, un tas var radīt vēl lielāku kriteņu risku. Mūsu pagasta iedzīvotāji par to ir diezgan pamatīgi satraukušies, jo vairāk vai mazāk šis kriteņu veidošanās process nav apstājies. Bažā jau nav par to, ka vai pret progresu, vai ka tiks elektrība iegūta, bet tieši, ka mūsu pusē gadu desmitiem neviens nav uzraudzījis karsta procesus. Tikmēr Lietuvas pusē dažiem šis projekts būs pat gan izdevīgs, zina stāstīt Skaistkalnieši. Vietējie iedzīvotāji Lietuvas pusē ir iznomājuši zemes zem šiem vēja ģeneratoriem. Viņi zina arī par kompensācijas apjomu, kādu viņi saņems. Ka vienam štabam vajadzīgs tikai 0,2 un maksā 15 tūkstošus. Un to, ko tad cilvēks jau stāvus bagāts paliek. Vides pāraudzības valsts birojā šobrīd tiek apkopoti pašvaldības un vairāku atbildīgo institūciju viedokļi par projektu. Nākamnedēļ Lietuvas pusē paredzēts iesniegt priekšlikumus un komentārus, kādus birojs pagaidām neatklāja. Latvija informēs Lietuvas Republikas vides ministriju par pārobežu ietekmes aspektiem, kam jāpievērš uzmanība ietekmes uz vidi novērtējuma jomā, tajā skaitā trokšņa traucējumi, mirgošanas efekts, ietekme uz ainavu, putnu un sikspāņu migrācijas ceļi un karsta procesi. Diāna Ābotiņa, Igors Paļežājevs, Zemgales reģionālā televīzija.